Šubertiāde ir īpaša mūziķu brālība, radusies 19. Gadsimta 20. Gados, kad dižā austrieša komponista draugi sanāca kopā uz mūzikas vakariem, dziedāja, lasīja dzeju, bet pats komponists sēdās pie klavierēm un muzicēja. Šubertiādes atraisīto muzicēšanas gaisotnī gadu var piedzīvot arī Latvijā, kamar mūzikas koncertos Ungurmuižā. Un šovasar koncerts skanēs 15. Augustā, tas ir rīt. Un Šubertiādes gaisotnī izjūt arī mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Straiņa. Tas, kas vācis skan Bruderschaft, ja, tad brālība, tas viņa dzīvē tieši spēlē milzīgu lomu, jo tā bija tāda unikāla brālība, kurā viņa draugi, dzejnieki un gleznotāji, arī komponisti un visādu mākslu pārstāvi bija savienojušies tādā vienā dūrē. Un, protams, ka tā bez evaņģēlībām un bez šī jautrā gara, nu, tas nav iedomājums. Šubertiādes gaisotne ar jautru dziesmu par vēl neiepazīto dzīves skatu un acumirkļu baudu uzbur pianisti, dziedātāji un klarnetisti. Viņa austriešu komponista Franča Šuberta īpašo koncertu žandru Šubertiāde kopš 1997. Gada. Aicinot uz kamermūzikas koncertu Ungurmuižā 15. Augusta vakarā. Kāpēc mēs mīlam Šubertu? Tāpēc, ka mēs esam vienā temperatūrā ar viņu. Mums tā kā ir tāda viena laimes sajūta, kad mēs viņu izpildām. Un es domāju, ka tā Šubertiādes būtība. Šubertiāde nav koncerts. Šubertiāde ir stāvoklis tāds. Dvēseles stāvoklis, tas ir notikums. Šubertiādē komponistu laikā gleznoja, minēja šarādes, lasīja dzeju un dejoja. Priecīgā un bezrūpīgā gaisotne nezod arī šodien. Skanēs arī dzeja, kur lasīs aktieris Gundars Āboliņš. Tur vētru dziņas un ir romantiskais sentiments un ir aizdomāšanās un emocionalitāte un var kārtīgi arī izārdīties un ir arī pa laikam tā kārtīgi jāpaspēlē, jo tur arī ir ko izspēlēties un tas viss kopā rada vienkārši to mūzikas dzīvīgumu. Kad Šuberta skaņām kaut kur pievienojās kāds putns kokā, un tas ir tik fantastiski, ja, jo putns nekad šķību nevar nodziedāt neko. Viņš vienmēr trāp tieši vajadzīgā tonalitātē. Koncertos ikreiz ierodas arī īpašais noslēpmainais viesis, kura apmeklētāji ieraug tikai uz skatuves. Koncertam jau gatavojas pianisti Agnes Egliņa, Aldis Liepiņš, Lelda Tīrele, čellists Eriks Kiršvelds, dziedātāji Evita Zālīte, Ieva Parša, Juris Visbuls un klarnetiste Anna Gāgane. Ja cilvēks ir dzīvs un piedalās visos dzīves procesos dabiskā veidā, tad viņam Šuberts noteikti ir tūs komponists. Ilze Strenga, Aivars Ertmanis, Latvijas televīzija.